Dievs savus kalpus ir radījis mīlošus, lai tie tuvotos viņam ar ziedojumiem no šīm ostām. Tas ir viens no redzamajām islāma un tā apstiprinātās sunnas rituāliem. Tas laiks sākās pēc eid lūgšanās un beidzās ar saulrietu. Al-Tashrīq. Trešajā dienā upuris nav derīgs, izņemot ar lielopu, kamieļi, govis un aitas. Ne vistas, ne truši, ne brieži un citi. Viņai jābūt labai un resnai un ar to tikai izskaidrot. Visaugstākais teica, tas un kas slavina Dievu rituāls, tas ir no siržu dievbijības. Upurim ir jāsniedz likumīgs vecums, un viņš 5 gadus kamieļus un 2 gadus govis, kazām gadu un aitām pusgadu. Upuris nav pieņemams vienam, kas jaunāks par noteiktu vecumu. Pat ja viņa bija resna, nepietiek ar to, kurš ir nepārprotami klips, ne ar to, kurš ir skaidri slims, nedz ar klibu, kurš ir skaidri klips, nav arī liesa un ļoti novājējusi. Kas attiecās uz auss, raga un astes defektu, tas nepatīk, bet tas neaizskrēja daļas rūpējoties par savu upura apstiprināšanu un tā drošību pret visiem defektiem, un es zinu, ka pieņemšana ir raksturīga dievbijībai.